4, 3, 2, 1, starts. Labais, viens tramplīns, vidus plus plus. 100, laba 0 uz granti. Un labais 1 vaļā. Un labais 2 augšā. Kreisais 2, tramplīnā vidus plus plus met. 50, kreisais 4 plats. 20, labais 3. 40, kreisais 3, izējā 4, griežas ciet. 60, labais 5, aiz, uz kreisu 0. 50, labais 1, 200, augšā. Tramplīns no labās uz vidu plus plus, un kreisa 0, uz labu 0, un kreisais 3, aiz. Uz labais 1, uz kreisa 0, tramplīnā plus plus met, 200, augšā, tramplīns metro no kreisā plus minus, 50, labais 4. Vēl 100, no labās kreisais 5, 50, labais 2 un 20 un labais 5 krusta aiz. 140, tramplīns uz vidu plus plus ticēt, uzreiz 50, lejā kreisā 0, vēl 70, labā 0, uz tramplīnā vidus plus plus met, 100, labais 4, vēl aiz, uz kreisā 0, tramplīna pa vidu, vidu met, un kreisā 0 caur leju, 200 augšā, tramplīns vidus plus plus met, 60, labais 1, pozitīvs. Vēl 200, redzi, no kreisās uz labo tramplīnā. Labais 1, īs, uz kreisā 0, 80, labais 2. Un kreisā 0, aiz īs uz 100, augšā tramplīns vidus plus plus. Met gros, 70, labais 1, aiz. 100 gala, kreisās 4 vēls, caurlēju. 100, kreisais 1, 30, labais 3 ar pus. Un tramplīns vidus plus, uzreiz kreisais 1, uz labo 3, 60, laba 0, tramplīns 10, kreisais 5 aiz mājas. Un 10, labais 3 garš. 150, tramplīns vidus plus, plus met. 200 līdz lējai, laba 0, 70, kreisai 3, ātras griez, uz labais 1, 150, augšā no kreisais, labais 3, tramplīnā, stop, 40, kreisais 3.